šodien vajag izšūpoties, lai jodi vasarā nekož. Bet ziniet, ir vēl viens tāds ticējums. Ja bērni lieldienās skaisti un dūšīgi dejo, tad viņiem būs 3 mēnešus garš brīvlaiks vasarā un viņi labi mācīsies skolā. Šodien mēs svinām svētkus ar bērniem, un es tāpēc aicinu visus bērnus. Bērniņi, kur ir jūsu mammas un tēti, ņemat viņus līdzi, jo lieldienas svinot, pavasari svinot, ir ļoti priecīgi jāpriecājās. Straujā, straujā upe tece, straujā, straujā upe tece, ar brāli un atdurbīt, ar brāli šam atdurbīt. Nedrīkstēju parjāti, nedrīkstēju parjāti, baidās manis kumeliņus, baidās manis kumeliņus. Spoža spalva kumeļami, Tā atnāc, te.